un kurš tad no visiem mums zināmiem un pieejamiem dokumentiem ir svarīgāks personu apliecinošs, ja ne pase, vai ne? Nu, lūk, tā kā es aicinu šeit priekšā Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes, personu apliecinošu dokumentu departamenta, pasu nodaļas vadītājs vietniece Daci Kupča. Lūdzu! Un, nu, pase nav vienīgais, nu, ja es pieminēju tādu vārdu kā juridiskais spēks, juridiskais pamats, tad, protams, kādus zinošus cilvēkus no juridiskā lauciņa. Tāpēc es aicinu šoreiz divas dalībnieces, un tā ir Latvijas zvērinātu notāru padomes rīkotāja direktore Vija Fiziča, lūdzu, un padomes priekšsēdētāja Sandra Jakušēnovka, lūdzu. Nu, vispirms liels paldies, ka jūs varējāt ierasties, atbraukt darba dienā, kā Jānis iepriekš teica, darba dunā. Liels paldies, tāpēc, ka šis jautājums ir gan mums pašiem, gan arī mūsu līdzcilvēkiem, tātad redzes invalīdiem ļoti svarīgs. Jo ikdienā varbūt nepadomā par to, cik svarīgs paraksts ir. Nu, bet pirms mēs sākam, es gribu pateikt to, ka mēs runāsim par redzes invalīdiem, ne par kustību invalīdiem, ja, kurš nevar paņemt rokā pildspalvi. Nu, lūk, nu, tad pirmais jautājums ir notāriem, paskaidrojiet, pastāstiet, kas tad īsti ir paraksts un kāda ir viņa loma mūsu cilvēku dzīvē, nu, tad, jebkura cilvēka dzīvē. Varbūt es sākšu ar citātu, lai tā nebūtu mūsu interpretācija. Latvijas valsts paskaidro, kas ir paraksts ministru kabineta noteikumos, un tas citāts ir patiesībā par to, kā var izdarīt parakstu, tas ir izsmeļošs uzskaitījums. Tātad persona apliecinošā dokumentā iekļaujama personu paraksta attēlu iegūst. Pirmais, personai parakstot izdrukātu iesniegumu. Paraksts persona apliecinošā dokumentā ir personas pašrocīgi rakstīts, personu vārds pilnā vai saīsinātā veidā, un paraksts persona apliecinošā dokumentā var būt salasāms vai nesalasāms. Nākamais punkts šajos pašos noteikumos, un es nosaukšu noteikumu numuru, jūs varat, tie, kas zina brāli rakstu, tad var arī, es domāju, salasīt, vai tie, kam ir iespēja palielinot burtus salasīt, varēs salasīt šos noteikumus arī paši. 29. punkts savukārt saka, ka persona līdz 10 gadu vecumā vai persona, kas nespēja parakstīties fizisku trūkumu, veselības stāvokļa dēļ vai rakstīt neprasmes dēļ, iesniegumā neparakstās. Un savukārt 30. punkts pasaka, ja persona nespēja rakstīt un parakstīties fizisku trūkumu, veselības stāvokļa vai rakstīt neprasmes dēļ, persona apliecina mutiski, ka piekrīt iesniegumā norādītajām ziņām. Nu, tas patiesībā no tiem ministru kabineta noteikumiem numur 134 izdotiem pavisam nesen šajā gadā ir tāds izsmeļošs uzskaitījums par to, kā tālāk rezultējās tās lietas saskaņā ar notariātu likumu, to pastāstīs priekšsādātāji, bet no tā, ko jūs minējāt, man jau liekas, ka no tiem iepriekš minētajiem, ka pilnīgi ir jāizslēdz no savas tādas ikdienas, par parakstu nevar nosaukt spiedot viņu uzlikšanu, nē un nē. Vienkārši tā ir kaut kāda, es nezinu, tā ir kāda, kāpēc kaut kas tāds ir ieviesies, es par to patiesībā dzirdēju pirmo reizi brīdī, kad jūs aicinājāt mums piedalīties šajā diskusijā. Un tas nekādā veidā nebūtu saucams par parakstu, un tā ir, es nezinu, kas viņu var akceptēt, ticamāk, ka neviena valsts pārvaldes iestāde
un neviens juridisks dokuments, uz kura ir nepieciešams, lai viņš iegūtu spēku, ja uz tā ir vajadzīgs paraksts, tad spiedūziņu iegūšana neradīs tādu juridisko spēku. Un vēl arī tas variants, kur teicāt, ka cita persona velk roku, arī tā paraksts nederēs. Jo tā ļoti vienkāršot sakot, ar parakstu mēs apliecinām vai nu ziņu patiesumu, vai dodam savu piekrišanu. Līdz ar to parakstam ir ārkārtīgi liela nozīme. Ja es uz kādu dokumentu uzlieku savu parakstu, es apstiprinu, ka esmu izlasījusi dokumentu un esmu piekritusi. Uzliekot spiedodiņu, es paņemu jūsu pildspalvu arī uzliek spiedodiņu, bet tā jau nebūs jūsu piekrišana. Ja cita persona velk jūsu roku, arī te nu nav zināms, vai tā cita persona ir gribējusi vai jūs. Un vēl par šo pašu citu personu velkto parakstu reizēm ir vajadzīgs pārbaudīt. Ja rodās šaubas par parakstu īstu, ja cita persona būs palīdzējis, mēs nevarēsim konstatēt, ka tas ir jūsu paraksts. Tāpēc ar likumā ir šie vairāk varianti, ka parakstās liecinieku klātbūtnē, vai arī zem parakstu izdara cita persona un divu liecinieku apliecina šo te faktu. Un tas ir no tā drošības viedokļa, jo vienmēr jau mums ir svarīgi tā cilvēka griba. Viņš ir parakstījis dokumentu, tātad viņš ir piekritis dokumentam. Tādēļ ir tās šķietam ierobežojušas prasības, kas reizēm ir apgrūtinošas. Ir vajadzīgs liekas personas pieaicināt pie dokumenta. Bet Danta minēja par to, kā apliecinu, ka esmu izlasījusi. Nu, notāra praksē jau nepietiek tikai to, ka tu vari arī notārs nolast. Gribas apliecinājums. Tur, kur vai nu izlasīt, vai saprast, vai kāds nolasīs, bet būtībā paraksts ir piekrišana dokumenta saturam. Un sēkas šim te dokumentam var būt ļoti dažādas, tāpēc pret parakstu nevar izturēties vieglprātīgi. Tā ir tāda nopietna lieta. Un ja mēs runājam par šo gadījumu, kad ar cita roku velk, principā tad visu laiku ir jābūt blakus visu, kaut vai pastas derīguma termiņu, ir jābūt blakus tieši tam cilvēkam, kurš ar to roku vilka. Nē, vispār izslēdzam, tāpat kā dzīvot. Vienkārši nē, šis nav pieļaujams. Šis nav pieļaujams. Mēs runājām par to, ka mūsuprāt būtu, un to notārs katrā gadījumā izšķirtu, būtu ticamāk, ka pieļaujams, ja cilvēks pats var parakstīties, ka viņam persona parāda vietu, tā kā palīdz tieši tajā vietā parakstīties, bet ir skaidrs, ka jūs esat katrs sapratis, kas tas būs par dokumentu, ko jūs parakstīsiet. Tad jā, bet nekāda tur cita cilvēka līdzdalība ne. Tikai parādot vietu, un tad, protams, kad, ja roka ir trenēta, tad mēs laikam gan varam... Kā notiek, teiksim, pasti saņemot, jo principā tā ir svarīgākā persona apliecinošais dokuments, saņemot pasti, šai personai ir jāparakstās. Es zinu, patiesībā šobrīd ir trīs, kas man, piemēram, šobrīd interesē, es domāju, arī mūsu klausītājus, ir trīs veidu pastas izdotas bez paraksta, ar viņa roku parakstīts un ir zīmotiņš, ja, tātad paraksts. Kāda ir nosacījumi saņemot pasti, tātad uz ko ir jāpievērš uzmanību un vai turpmāk šādas pastas tiks izdotas ar šādiem spiedotiem? Nepārprotami piekrītu to, ko kolēģis jau teica, ka personas pašrocīgs paraksts ir vienīgais, kas pieļaujamais. Protams, kad ņemot vērā, kad vairedzīgām, neredzīgām cilvēkiem, tur varētu nākt klāt uzticamības persona, kas nolasa, kas iepazīstina, kas parāda tieši to vietu. Lai gan mūsu iestādē to var mūsu darbinieki arī var parādīt pēc tam pastēs, un tagad arī ne tikai pastas, bet ir arī jauns dokumentiņš, es paņēmu līdzi, varēšu palaist apkārt, parādītos personas apliecības, palaidīšu apkārt, ja ir interese. Nav pieļaujams paraksta zīmodziņš, man tiešām ir jāatvainojas ar tiem cilvēkiem, ja ir informācija, kur šādi ir noticis, es pieļauju, ka tā ir tikai tāda vēlēšanās darbinieka nezināšanas pēc, tas izdarīt kā labāk. Un, jo mūsu darbinieki, lai jau liekas, ka ierēdņi ir tikai priekš tam, lai samaisātu dzīvi citiem cilvēkiem, bet patiesībā skaidrs zinu, ka tie cilvēki, kas strādā valsts iestādēs,
viņi vēlās tam apmeklētājiem palīdzēt, un viņi var pārcensties, jo no viņiem ļoti uzstājīgi pieprasa, un viņi var samulst, nepārzinot tiešām īpatnības, kas ir cilvēkiem, piemēram, ar redzes grūtībām, nu, tik tiešām samulstot, nezinot. Es arī par zīmodziņu uzzināju pirms sarunas ar jums vienu reizi, par laivi pazvanīja viens no mūsu kolēģiem un teica, jā, pie mums ir atnācis cilvēks un viņam ir problēmas ar redzi, viņam ir līdz zīmodziņš, vai viņš drīkst to lietot. Un tā bija pirmā reize, kad es to lietoju. Tātad, ja ir zināms tādi gadījumi, tad noteikti mēs šo dokumentu bez maksas esam ar mieru nomainīt. Bet jūs iesakat tagad, nu, klausās cilvēki, vai jūs iesakat šobrīd tiem cilvēkiem, kuriem ir uz rokas un derīga vēl šī pase ar to zīmodziņu, viņiem jāiet jāmaina, vai tomēr viņi var turpināt dzīvot, kā viņi dzīvojuši? Es domāju, daudz labāk ir atnākt un nomainīt, un tā kā tomēr tā ir kaut labu gribētu, bet tā ir iestādes darbinieku kļūdu, mēs noteikti nomainīsim to dokumentu, neieprasējot valsts nodevu. Nu, es atstāšu kontaktu telefons, es pieņemu, ka tādu cilvēku nav daudz, tiešām tie ir atsevišķi gadījumi, nu, tad varbūt iespējams labāk ir pakonsultēties tieši ar mani, nu, lai nesamulsinātu kādu darbinieku, kas tiešām nekad par tādu zīmodziņu atkal nav dzirdējis. Parunāsim par pasēm vispār, bez paraksta. Kādos gadījumos šādas pases tiek izdotas? Nu, pase bez personas paraksta, bez tā paraksta paraudziņa ir pieļaujama, tā kā kolēģis jau nolasīja no personu apliecinošu dokumentu noteikumiem. Tie varianti, ja persona veselības stāvokļa dēļ nav spējīga parakstīties. Redziet, es jau atnācu, paldies, ka uzaicinājāt vairāk, ka dzirdēt, kādas tad ir tās grūtības, un vai ir, bet, nu, ja ir iespējams parakstīties, tad, protams, mēs arī aicinām, ka to personīgo parakstu, pašrocīgo parakstu vajag lietot. Ir vēl otra lieta, saņemot personu apliecinošu dokumentu pasi vai to jauno kartiņu, ir vienreiz nepieciešams to parakstiņu, kas tiks attēlots, nu, es pati līdz nepaņēmu to, katrs ir redzējis, nu, ir tā jaunā kartiņa, kas tiek vizuāli attēlot uz tās kartiņas. Tad vēl ir aicinājums tā kā pašrocīgi parakstīt tādu apliecinājumu, ka piekrīt šajā dokumentā ierakstītajām ziņām. Nu, ja tas ir par grūtu, nu, tad to var teikt tur tiem darbiniekiem, ka to ir par